Latvijai NATO aprit 20 gadi. Kādi varbūt ir tie lielākie jūsuprāt iegūmi? Jā, es domāju, ka šodien mēs varam apsveikt Latviju ar to, ka mēs esam 20 gadus NATO, tā kā tā tiešām ir dzimšanas diena. Dzimšanas diena arī kopumā ir NATO, 75. Gada diena. NATO dubultsvētki. Dubultsvētki, tieši tā. NATO ir visveiksmīgākā alianses cilvēces vēsturē, tā tiešām pierādīs to, ka tā efektīvi, spēcīgi darbojās, ka, protams, tā dod papildus jaudu spēku arī mums. Un, kā es esmu minējis, mēs esam bāzēti divās dūrēs, mums ir divas dūras, mums ir paši bruņotie spēki, un, protams, mums ir arī sabiedrotie, kas ir šeit izvietoti, un es domāju, ka tas ir NATO karogs šeit ir milzīgs garants tam, ka mēs varam justies drošībā. Pat jau, protams, mums ir visiem kopīgi jāskarās ar tiem izaicinājumiem, ko mēs redzam arī netālu no mūsu robežām, bet tieši šajā situācijā NATO kā drošības garants ir vēl spēcīgāks, vēl vajadzīgāks, vēl nepieciešamāks. Tieši tāpēc arī var pateikt paldies visiem saviem priekštečiem, arī latviešiem, latviešu tautai par to, ka mēs esam gājuši kopā uz NATO un tiešām 20 gadi tas ir nozīmīgs. Es arī mazliet pakomentēšu, kas šeit notiek. Mēs redzam, mums aiz muguras ir arī šis NATO karoks, kurš tiks izritināts. Šeit arī gatavojās Nacionālā bruņoto spēku orķestris saviem priekšnesumiem, bet mēs sarunu turpinām. Kādu nākotni, jūsuprāt, mēs redzam NATO? Mēs redzam, NATO ir nepārtraukti attīstās. NATO ir dinamiska, NATO ir jāpilnveidojas, protams, kā laikam līdz arī. Mēs redzam, ka NATO ir arī pierādījusi tiem sabiedrotajiem, ka tā ir efektīva, kas vēl tam nav bijuši NATO. Respektīvi, gan Somija, gan Zviedrija ir iestājusies NATO. Tas ir labākais apliecinājums NATO arī spēkam. Bet vienlaiks, protams, ka mums ir jāstiprina savas spējas. Nenoliedzam, ka mums jāiegūda 2% visās valstīs 2% no IKP mūsu drošībā, mūsu aizsardzībā, un ne tikai 2%. Latvija šeit kopā ar saviem Baltijas partneriem rāda ļoti labu piemēru. Protams, ka mums ir jāstiprina arī mūsu militāra industrija. Respektīvi, protams, ka spējām ir jābūt solidaritātei. To, ko NATO šeit apliecina arī šeit ar savu, teiksim tā, klātbūtni tieši sabiedroto spēku, teiksim, izskatā gan ar karavīriem, gan ar bruņoto tehniku. Un, protams, kad mēs ejam uz brigādes lielu, mēs ejam šeit uz pamatīgāku, vēl lielāku NATO klātbūtni, tikko ir ieradušies kanādieši atkal ar savu bruņu tehniku, ar lielos apjomus, tikko kā nedēļas nogalēs. Un tas ir kārtu reizi apliecinājums tam, ka mēs ejam līdz tiem izaicinājumiem, mēs esam gatavi tos izaicinājumus arī risināt. Un, protams, kad NATO stiprināšana, tas ir katras dienas uzdevums, ko mēs arī kopīgi darām, kur Latvija dod arī savu pienesumu. Mēs ceram, ka mēs nekad nenonāksim apdraudējuma situācijā. Sabiedrība ir izskanējuši bažas, cik droši mēs varam paļauties uz šo 5. Pantu, ka nepieciešamības gadījumā arī pārējās NATO valstis teiksies mūsu palīgā. Jā, tieši tā mums ir jāpilnveidojās pastāvīgi, un mums ir jādara viss ar savu aizsardzības spēju stiprināšanu, lai faktiski tādā veidā mēs šo sliktāko scenāriju atturētu. Tā kā atturēšana faktiski ir tā, ar ko mēs šobrīd arī, ko mēs veicinām, arī ar savām aizsardzības spējām, ar to, ka šeit ir sabiedroto arī aktīvu klātesošu un ierodās arvien vairāk. Un, protams, ka runājot par 5. Pantu, jautājumu var būt, sabiedrība ir jāiesaist, mums ir jādiskutē un arī, teiksim, protams, jāinformē aktīvi, bet pareizi. Mēs esam paši spēcīgi ar saviem spēkiem, mums ir NATO spēki šeit klātesoši un ar vienu ierodās vairāk tā kā 5. Pants, viņš jau faktiski darbojās lielā mērā jau šobrīd esot ar saviem spēkiem klātesoši. Mums ir arī mehānismi, kas parāda to, vai principā parāda to, ka spēki ierodās šeit daudz ātrāk, šeit ir konkrēts arī pilnvaras, teiksim, dotas, NATO, teiksim tā, komandpunktam, un, protams, ka līdz ar to tas nozīmē, ka šeit spēki būtu ātri, ja tas būtu nepieciešams, un vēlreiz šeit jau ir šobrīd sabiedroto gan karavīri, gan bruņu tehnikas palielinās savos apjomos, un tas ir kārtureiz apliecinājums, ka 5. Pants ir svarīgs, bet bez 5. Panta mēs jau šobrīd nodrošinām ļoti spēcīgu aizsardzību, kas būtībā nozīmē, ka mēs atturam savu pretinieku. Rūtkungs, mums mazliet, laikam, ir jāatbrīvo šis laukums. Paiesim. Darbi karoga izritināšanai, lai mēs netraucējam, un tad mēs varam arī mierīgi sarunu turpināt. Protams. Tagad kādu lielāku izaicinājumu gaidām gan Latvijai, gan NATO valstīm, dalību valstīm citām? Es domāju, ka tie izaicinājumi, mēs jau ar galvenu izaicinājumu šobrīd, teiksim tā, ļoti labi apzināmies. Tā ir agresoru valsts, kas ir pie mūsu robežas, kas ir uzsākusi un īsteno pilnu mērogu agresiju pret Ukrainas tautu. Un, protams, tas parāda to, ka šīs imperialistiskās tendences, tāpat kaimiņos, mums ir klātesošas. Un līdz ar to, protams, kā es jau iepriekš minēju, mums jādara pilnīgi viss, lai mēs šīs savas aizsardzības spēju stiprināt un skaidri nodot signālu, ka šeit
nenāca, nedomā pat. Tā kā līdz ar to, lai mēs tiešām skaidri nodot šo signālu, ir mums pašiem jāstiprina, jābūvē savu aizsardzību kopā ar sabiedrotajiem. Tas ir tas galvenais izaicinājums, lai to darītu pēc iespējas ātrāk, lai nodot agresoru valstī skaidri signālu, ka šeit mēs tiešām aizsargājam no pirmā centimetra, nekādas šaubas šeit nevajadzētu būt un tieši... Teiksim, tas signāls ir pilnīgi skaidrs, karoks NATO ir šeit, un mēs esam spēcīgi, lai savu valsts tā aizstāvētu. Kopīgi aizstāvētu ne tikai Latviju, bet kopīgi NATO teritoriju no pirmā centimetra. Jā, var tiešām nozīmē, ka karoks ir šeit, tad kamēr vēl tas netiek izritināts. Vaicāšu jums arī par to, vai jūsuprāt ir nepieciešama NATO paplašināšana? NATO paplašināšana ir bijusi nepieciešama gan tā kā mēs esam iestājušies, domāju, ka mēs esam devuši tikai savu spēcīgo pienesumu un padarījuši NATO spēcīgāku. Šobrīd mēs redzam, ka NATO spēcīgāks ir padarīts arī ar Somijas un Zviedrijas iestāšanos, tā kā šobrīd ir 32 valsts NATO, tā kā katras paplašināšanas šis te rauns, viņš ir devis savu spēcīgo pienesumu gan mums iestājoties NATO un gan dodot arī, teiksim, pastiprinot NATO, gan šobrīd arī šeit reģionā, gan vienlaikus arī, protams, mēs sakam 33. NATO valsts jābūt Ukrainai. Tā kā skaidrs, ka mēs iestājāmies par to, lai šī paplašināšana turpinātos un Ukraina arī būtu NATO dalībvalsts.